pag, tā būra ir jau tagad sākas, es skaitīt pātars, lai kaut kur aizspogulījās un tēlo nāriņas, viņa iet ciet. Viņiem man liekas, pat ir kaut kādas kabatās lietas, par kurām neviens no tuvajiem nezin. Tas no citiem tiek slēpts, kā meitene mostās naktīs un brēc ar autoķuna apstrādāt tā balsī vienmēr vien, lai citiem nav jāredz tās nepamatotās sērs un pēc tam tik manie kaut prieku, ka piemirstās ēst divas vai trīs dienas, vai tam visam bija jēga, tagad atskatoties redzu pusa dzīvušās rēts un nobrāzums, tik tālai eskalēts, tā lai nebūtu no rīta modinātā jārā jāslēdz vairs, jo pavadīt vēl vienu dienu šajā cilpā sen jau vairs neliekas viņai tā vērts, meitene ir tukša. Kā ievārījuma purka, pēc tam, kad bērnu patveļīja kādu pankuks. Dvēseli klusa, kā lēdz piepūšamais matracis, sastuķēts lielā skapja kreisajā stūrī, ko mamma pirk uz atlaidēm kļūda, lai visu, kas nekad nebūs vairs vajadzīgs, te kādiem glabāt, jo viņa vienmēr trūk. Un dažreiz tai meitenei ir vēl, vai atkal nebūs lēdus skapī, ko ēst, vai atkal būs jāvalk viņai brāļu drēbus, to tikai tagad viņa sāk redzēt, apstākas no kuriem vecāki meitenes slēp un laikam tagad visgrūtākajos brīžos patiesākie caur pirkstiem paši no sevis drukājas dziesmām vārdi tās viņa nekad neieraksta radio nespēlēs tieši vissvarīgākās dziesmas mums vajag cilvēku nevis iegruzīt bet uzlikt ikdienai korektori kārtu krietni bet galvenais lai pilsētā ir klus šī meitene māk klusumā ciest viņa ir bijis padziļinātais kurs.